Mēs esam stādījuši sev mērķi dot iespēju gandrīz katram, kam ir nedaudz naudas, intereses un radošas idejas, ražot savu televīzijas saturu un tad straumēt internetā vai arī citos veidos dot pieejam cilvēkiem caur kabeļtīkliem vai iespējams arī virszemē. Lai gan es uzskatu, ka vēl pēc kādiem gadiem televīzijas satura cilvēki saņems tikai caur internetu pieslēgumiem. Tos lokos tas ir pasūtījuma darbs, ko mēs taisījām Telijai. Mēs dodam iespēju tātad transkodēt, pārveidot televīzijas signālu, kādu, kur viņi ņems, nu, kur viņi gribēs, no satelīta, pirks, acīmredzot, trijās dažādās izšķirtspējās, dodot iespēju, tad straumēt to internetā, dodot iespēju cilvēkiem apskatīties to attiecīgo kanālu, vai nu uz Android telefonu, vai uz iPhone kāds mani kabatā, vai uz iPad. To mēs darām sadarbībā ar SIA Radio TV, kur mēs esam līdzīpašnieki, tātad SIA Veset ir 50% īpašnieks, no otra 50% pieder DEACam, kas ir Baltijā lielākais datacentrs. Datacentrs, jā. Un ideja ir tāda, ka tiek radīta iespēja skolēniem pašiem veidot savu TV saturu, kāds viņiem ir par prātām un uz kādu viņi ir spējīgi. Mēs esam pārliecināti, ka ir ļoti daudz talantīgi jaunieši, kuriem vajag tikai dot iespēju. Protams, ka mēs arī pamācīsim viņus, kā darboties ar attiecīgo programmu un atnāks arī kāds un paskolos, kā veidot sižets, nu, teiksim, tās lietas neapšaubām arī vajadzīgs. Ideja ir sekojoša, tātad mēs uzstādām centrālo studiju šeit, viņa jau praktiski ir augšā apskatām, aicinām skolniekus, nāk kaut ko šeit darīt, bet arī iesūtīt savus safilmētus sižetus, kā tie arī nebūtu, varbūt grupu, skolu, rock grupas, klipus. Ziņa ir, mēs esam tādas ļoti labas IP televīzijas apstrādes programma nodrošinājuma saukta Synergy izplatītāji Baltijā. Un paši gribam arī, un viena no spēcīgākiem produktiem šiem Synergy ir tieši arhivēšanas programma, MAMS saucais, Media Asset Management. Un mūsu plāns ir tātad mākonī turēt arhīvu, dot iespēju par nelielu naudu, katram tur to visu glabāt. Protams, ka šis arhivētais materiāls tiek aprakstīts ar metadatu tabulas palīdzību, lai pēc tam varētu atrast viegli pēc visdažādākiem parametriem. Šis arhīvs atšķirās ar to, ka jūs varat viņā montēt no jebkura datora, respektīvi jūs varat paņemt notebooku, jums nevajag instalēt nekādu programmu, to jūs vienkārši ielagojaties iekšā un jūs jau varat kaut kā pamat darbības ar to materiālu veikt, apskatīt, pats vienkārši ar internetu. Mēs tagad tikko atbraucām no izstādes IBC, kas notika Amsterdamā. Tur mēs prezentējām mūsu jauno produktu Veset Oyster Catcher, kas ir Jūras žagata latviski. Jā, Jūras žagata, jā. Nu, Jūras žagata prot tādu interesantu lietu, kā pārkodēt ienākošo video strīmu, kas var būt dažāds, tas var būt, pieņemsim, no video kameras, tas var būt kaut kāds video kanāls, jā. Viņš viņu pārkodē tātad progresīvā jaunā formātā, saucās HTTP live streaming, ko uz doto momentu atbalsta iPods, iPhones, Macintosh sistēmas, jā, kur jūs varat paskatīties. Pie mums jau ir vairāk griezušies un divas kompānijas konkrēti gaida tehnisku un finansiālu piedāvājumu. Es domāju, ka mēs šīs nedēļas beigās to piedāvājumu arī sagatavosim. Proti, viena ir šlāgera mūzikas cienītāji, kuri gribētu izbraukumu versiju, filmēt kaut kādos koncertos un arī, protams, arhivēt un, protams, arī straumēt.
Un otri ir nu, kaut kādu aktivitāšu, tur karas spēļu, tur cienītāju, un, man liekas, paintballs, realitātes šovs. Ekstrēmija realitātes šovs. Jā, kāds arī nebūtu, viņi grib filmēt ar kādām tur 20-30 kamerām mazām nolikt dažādās vietās, un kur tās spēles tur notiek, tad, lai, var sakot, rediģēt labākos gabals. Speciāls, speciāls risinājums, ko mēs varam piedāvāt, atklāt par salīdzinošu nelielām naudām. Un nākamais virziens, ka mēs apkalpojam dažādas televīzijas satura veidot gribētājs, kur faktiski noīrē šeit pa nelielu naudu, noglabā mūsu mākonī, rediģē, un kad vajag, taisa savu playlistu un, un straumē prom. Ar Latelico mēs esam sākuši sarunas, un viņi gaida, ja, ja skolēnu televīziju čauli būtu saturīgi, interesanti, tad es nešaubos, ka mēs varētu nokļūt arī viņu paketē. Bet tas mums vēl ir jāpārāk. Nu tāpat kā tur ir tas sporta centri, kā viņš sauc, un, tā, viņi interesējas Radio 101. Un, tieši tā, viņi interesējas pa viss, kas ir interesants. Mēs runājam arī Radio 101 cilvēkiem arī, viņi patreiz domā, ko darīt. Runājam ar Puči, ar, sporta kanālu, viņi ir kaut ko iesākuši, daži ir varbūt mūsuprāt nepārāk efektīvs risinājums jau ieviesuši un īsti negrib no tiem šķirties, kas, nu, ir, protams, viņu pašu lēmumu. Piedalījāmies tai ar, vienu to savu Oyster Catcher Rjūras Žagatu Amsterdams izstādē. Protams, arī dabojām daudz labas interesantas idejas, redzējām, kādā virzienā pasaule attīstās. Un visdrīzāk februārī piedalīsimies Maskavas līdzīgi satura izstādē, jo nezinu, mēs varam ielausties rietumu tirgu, bet es domāju, Austrum Eiropa un, tuvās Krievijas guberņas varētu būt ieinteresētas. Kā Roisterkačer, tieši jā, kā, kā gan ar to, gan arī, ar, tām mūsu mobilējām, nelielajām, nedārgajām studijām. Jā.